Labrīt, tik tiešām godinot latviešu dziesmu svētkus un to 150. Gadu gadskārtu. Latvijas Nacionālajā bibliotēkā aplūkojams vairākas izstādes. Šobrīd mēs atrodamies vienā no tām, bet te vēl arī citos stāvos tātad aplūkojams arī citas izstādes. Vairāk par to, ko piedāvā Latvijas Nacionālā bibliotēka, varēs pastāstīt Anete Skuja, Latvijas Nacionālās bibliotēkas izstāžu projektu vadītāja. Labrīt! No 30. Jūnija Rīgu pieskandinās latviešu vispārējie dziesmu un deju svētki, bet te jau tātad aplūkojams vairākas izstādes. Ieskicējiet nedaudz, kas katrā stāvā tad ir redzams un aplūkojams. Tātad tādā kopcevilkumā mums ir pavisam kopā trīs diezgan apjomīgas ekspozīcijas, kas ir veltītas dažādām dziesmu svētku vērtībām. Mēs varam aplūkot tautas tērpu un iepazīties ar to darināšanas stāstiem. Mēs varam klausīties mūziku, aplūkot plakāts un nots, un mēs arī varam aplūkot dažādus iespiedu darbus, kas patiesībā atspoguļo dziesmu svētku pirmsākumus. Un tātad tas ir dažādos laikos, tiek atspoguļot dažādi laiki, gan trimda, gan citi laiki, un tātad tie ir izstādes ir pieejams dažādos stāvos. Tātad pirmajā stāvā, ko mēs varam arī aplūkot šeit, ir Muzeja un pētniecības centra Latviešu pasaulē izstāde Uzvalds Latviju, Latviešu tautastarps pasaulē. Un kā jau var redzēt, šī izstāde ir veltīta tautastarpam, kas ir sevišķi, manuprāt, esot prombūtnē, tātad trimdā, ir īpaši identitātes un piederības simbols, kuram ir gan emocionāli, gan arī sociāls aspekts. Un tātad šajā izstādē var iepazīties ar katru no tērpu darinātāju un valkātāju stāstiem, var aplūkot dažādus priekšmetus gan no svinībām, gan arī no trimdas latviešu sadzīves. Un tātad tur var aplūkot tautas tērpus, kas ir atceļojuši gan no Austrālijas, gan Eiropas, gan Dienvidu un Ziemeļamerikas, arī ir divi tērpi no Baškīrijas un Omskas un iepazīties ar šo tautstarp stāstiem, kas ir atceļojuši arī no Latvijas un ir darināti arī ārzemēs. Tātad pirmajā stāvā var iepazīties ar tautstarpiem, bet dodoties augstāk ceturtajā stāvā audiovizuāli materiāli. Kas bija noteicošais izvēlēties tieši tās kompozīcijas, kas tur ir dzirdams? Tad ceturtajā stāvā ir redzama ekspozīcija ar nosaukumu Krājot dziesmu svērkus, un mēs ar šo izstādi vēlējām mēs popularizēt tieši mūzikas un mākslas centru, kas tieši atrodas 4. Stāvā. Un bieži vien šo krājumu apmeklētājs nevar ikdienā apmeklēt, jo tur ir pēc speciāla pieprasījuma jāpieprasa materiāli. Un tad mēs izvēlējāmies 6 skaņu kompozīcijas, kas var dzirdēt tādās īpašas skaņu instalācijās, tā saucamās tādās skaņu taurēs. Un mēs vēlējāmies atspoguļot tādas latviešu identitātei svarīgas dziesmas, kas ir bijušas nozīmīgas arī trimdā, bet arī Latvijā esot. Līdz ar to mēs gribējām parādīt tādu visaptvarošu skatu, jo katrai no šīm kompozīcijām var arī apskatīties oriģināls nošu izdevumus un iepazīties arī trimdas un latviešu darinātos plakātu izlasē. Jā, bet es lasīju, ka ir iespējams arī iepazīties un ir papildināts digitālais krājums. Kas tur šobrīd ir atrodams un kādi jaunumi ir saistībā ar šo? Digitālajā krātuvē respektīvi ir papildināts arī ar angļu versiju, kur var iepazīties arī cilvēks runā angliski un saprot angliski, var iepazīties arī ar šo informāciju. Un svarīga lieta, kas tur ir papildināta, ir arī personības sadaļa, kurā var iepazīties ar virsdiriģentu aprakstiem, kas iepriekš tur nebija atrodams. Bet esat padomājuši arī par pašiem mazākajiem un varbūt arī lieliem mākslas cienītājiem. Ir pieejamas īpašas darba lapas, kuras var izkrāsot gan šobrīd, gan tās būs pieejamas ne tikai Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, bet vēl arī kur citur. Jā, vistuvākā vieta tieši Mežu parki Estrādē būs tieši zooloģiskais dārzs, jo šajās krāsojuma lapās, kā mēs varam redzēt, tautumeitas, dzīvnieciņi un arī kultūras iestādes ir vienkopas apkopotas, un tad mazie klausītāji un skatītāji var arī izkrāsot tās.
Paldies par šī rīta sarunu. Tātad ir ko redzēt, ir ko dzirdēt, jānāk, jāskatās, jābauda. Tā pilnvērtīgi tad var sagatavoties arī latviešu vispārējiem dziesmu un deju svētkiem. Ar citām aktualitātēm turpiniet jūs. Jā, paldies. Paldies Ilzei Nacionālajā bibliotekā. Jā, trīs izstādes, dziesmasāku vērtības un dažādu laiku griežos, protams, apskatāms un noteikti katram ir katram kāda jauna informācija.